No jūsu priekšvēlēšanu programmas jūs esat solījis atjaunot arī 2003. Gadā jau likvidēto sporta fondu, panākot īpašu sporta fonda likumu pieņemšanu, kas paredzētu, ja es pareizi saprotu, visām sporta veidu federācijām Latvijā minimālo finansējumu ne mazākā 20 000 eiro. Tad mums ir 85 aptuveni ja, federācijas, tas nozīmētu vismaz kā minimums 1,7 miljonus eiro. Kur piedāvāsiet ņemt šos līdzekļus sporta fondam? Tātad šeit arī ir tulkojums pazudis ārpus rindiņām. Jā, sporta fonda likums jau labu laiku manā vadībā izglītības treneru augstu sasniegumu sporta apakškomisijā lokā tika izstrādāts. Iepriekšējā izpildkomitejā viņi nenosūtīja tātad uz izglītības zinātnes ministriju un uz Saeimu, ko mēs rītā arī izdarīsim. Man vienkārši nebija laika to nosūtīt. Tātad šeit jautājums ir sekojošs. Tātad mēs jau iepriekš skatījāmies uz prioritārajiem sporta veidiem. Un uz tiem, kas palika ārpus šīta 15-nieka, ir jautājums, ka mums līdz tiem 20 000 ir jāpiefinansē aptuveni 11 federācijas. Un tie netuvu nav tie miljoni, ko jūs runājat. Tie ir 180 apmēram 1000. Un ticiet, man šo naudiņu var atrast. Un ja mēs godīgi runājam, tad līdz 2003. Gadam, kā kultūra, tā sports, kas ir abi veidi, kuri nes Latvijas vārdu pasaulē, finansējās no... Tātad no azartspēļu nodokļa un no akcijas nodokļa kultūras cilvēki šo panāca un es viņus apsveicu un tas tika atjaunots. Un šobrīd tas būtu tikai mūsu visu, gan sabiedrības, gan sportā iesaistīto cilvēku, gan politiķu pienākums pret sporta sabiedrību to nolikt vienos svaru kausos ar kultūru. Tad rezumējot kaut kas līdzīgs kā kultūra kapitāla fonds precīz, tikai sportam. Precīzi, jo tā tas tika darīts līdz 2003. Gadam. To, ko mēs gribam panākt tiesiskās paļāvības principu, atjaunot to arī sportam. Vai šāda iecerē, jūsprāt, ir politisks atbalsts Saeimā? Tātad mēs ļoti labi redzējām no priekšvēlēšanu debatēm, kā arī Saeimas budžeta komisijas vadītājs Rērkungs, kurš ir Airēšanas federācijas prezidents, atbalstīja šāda fonda izveidi.